Re, viss ēters ir te! Bet pirms mirkļa runājām ar iekšlietu ministri, Mariju Golubevu, nu jau bijušo, viņa vakar demisionēja. Un pat labi nav arī skaidrības par to, vai un cik ilgi darba varēs ekonomikas ministra amatā turpināt Jānis Vitenbergs. Uz viņu premjers ir norādījis kā uz vienu no tiem, kas varētu atstāt amatu. Ja un par šīm iespējamajām rokādēm un par neierasto diplomātiskās apmaiņas, kā daži ir teikuši procedūru saistībā ar demisiju pret demisiju, arī plašāk mūsu kolēģi Madara Līcīte ir gatava iztaujāt ekonomikas ministru Jānu Vitenbergu. Madara, labrīt. Labrīt. Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs amatā ir aizvadījis 2 gadus, un viņš mums pievienojas sarunai. Labrīt, un sakiet, vai jums ir bijusi saruna ar premjeru, kurā viņš jums uzsaka darba pienākumus, un kad atstāsiet šo amatu? Labrīt, jā, man ir vakar bijusi telefona saruna ar premjeru, kur viņš arī izstāstīja to situāciju, ja, un arī paziņoja, ka trešdien viņš varētu prasīt man demisiju. Kad būs jūs pēdējā darbdiena trešdien tātad? Nu, kamēr demisija nav prasīta, tad pildīšu savus pienākumus. Šodien ir valdības sēde, ja, kur ir pietiekami svarīgi jautājumi no ministrijas, un kamēr man ļaus, ja, vai kamēr es būšu šajā pozīcijā, strādāšu. Pats jūs neplānojat atkāpties? Nē, es īsti neredzu tam pamati, ja ir izskanējuši šis arguments, ka Jānis Vitenbergs ir jaunākais, ja tā ka nav viegli būt jaunam, īpaši politikā, ja, un nu, tāds varbūt samērā interesanti mērauklu, pēc kuras vērtēt ministrs, ja premjers arī vakar pauda, nu, ka viņš atbalsta Nacionālās apvienības pozīciju par to, ka Marija Golubeva, kā iekšlietu ministri, nav veikusi pietiekami labi savus pienākumus un ir nepieciešams uzņemties šo atbildību, taču Nacionāla apvienība par to, ka viņi ir vērsuši uz šādu soli un vērsuši uzmanības, to norādījuši pietiekami skaidri savā pozīcijā, ja, ka tas, kas notika 10. maijā, mums nav pieņemam, un mēs negribam, lai tas vēlreiz atkārtotos, lai mūsu bērni to piedzīvotu, ka nāk nevalstiski elementi, vicina Krievijas karogas, būtībā uzspļauj mūsu valsts un tautas vērtībām, ja tā ka mēs pie savas pozīcijas paliekam, es teikšu, pats to atbalstīju un neko šajā situācijā arī negribētu mainīt, un arī šodien, ja man būtu vēlreiz jāizdara savu izvēli, es to darītu, lai arī tas maksā man amatu, ja tas tā notiek, un tas palīdz stiprināt mūsu valsti, mūsu vērtības, tad esmu gatavs amatu atstāt katru dienu. Vai neesat vīlietis arī savā partijā, kura tomēr nav jūs pietiekami skaļi aizstāvējis par šo, kā ir izskanējis diplomātisko apmaiņu? Es teiktu, ka esmu ļoti apmierināts ar savu partiju un viņas pozīciju, un man ir liels, es teiktu, gods būt daļai no šīs organizācijas, un man nav mazāko šaubu, ja šobrīd aicinātu partiju aktīvi iestāties, viņa būtu aiz manis un būtu gatavi, es teiktu, atplaist kreklus, ja, tā ka puišiem es teikšu noteikti, lai viņi to nedara, par meitenēm es vēl padomāšu, jo mums ir tiešām ļoti skaists un foršs meitenes. Kā es vērtēju šo premjeru lēmumu prasīt jūs demisiju? Man tas bija pārsteigums, un, protams, ir zināms rūgtums par to, ka ir tik daudz izdarīts, ir bijusi gan šī Covid krīze, ja, kur ir nācies pārstāvēt un ļoti bieži vien arī aizstāvēt mūsu uzņēmējus par, es teiktu, tādiem neloģismiem ierobežojumu ziņā un būt tādai saprāta balsī, tad arī rudenī šie energo cenu kāpumu atbalsta gan elektrībai, gan siltumam, es domāju, ko izjūt katrs valsts iedzīvotājs. Ja, tā ka virkne, es teiktu, tādas krīzes, ja, kuras ir pārvarēts, un tur ir bijusi diezgan cieša sazoba ar mūsu uzņēmējiem, un man ir gandrījums, ka viņi novērtē un šobrīd atbalsta man šai situācijā, izsakās pozitīvi, un tas jau ir tas pats galvenais, ja, jo viņi ir mans darba devējs bijis, un arī man tas tiešām ir patīkami šobrīd to dzirdēt, taču nu, ir rūgtums par to, ka tiks ieviest vērienīgas atbalsta programmas, kuras mēs esam izcīnījuši gan no šīm Covid naudām, gan no atvesļošanas fonda naudām, ja, un, protams, man būtu gribējies arī kā politiķi šīs programmas palaist kopā ar uzņēmējiem tās izveidot, taču nu, tāda ir tā situācija, tāda ir politika, bieži vien bez tāda redzama būtiska iemesla, vienkārši paužot savu nostāju, tu savu pozīciju pazaudē, nu, tas ir jāpieņem. Kā es vērtēju, cik šobrīd stabili ir valdības koalīcija, vai pēc šiem divu partiju ministru zaudējumiem viss noklusīs un strādāsiet draudzīgi tālāk? Es nezinu, vai draudzīgi, ja, partijas ir dažādas, katrai ir savas varbūt vērtības, un esmu pārliecināts un droši par Nacionālās apvienības vērtībām, un arī mēs esam uzstājuši uz tām, un arī pat, ja
kolēģi mums nav sadzirdējuši, mēs esam bijuši tik aktīvi līdz brīdim, lai viņi to sadzirdētu. Ja? Un, protams, viegli neies, ja? mēs turēsim savu nostāju. Un, kā jau teicu, tas, kas notika 10. maijā, tas nedrīkst vairs atkārtoties. Arī šis, es teiktu, okupācijas simbols, kurš vēl aizvien slejas Agenskalnā tuvākajos mēnešos, es teiktu, noteikti ir jāsāk nojaukt. Ko jūs redzētu šajā amatā kā savu pēcteci? Nu, grūti man šobrīd komentēt. Ir vakardien bijis šis paziņojums, tā ka man ir varbūt grūti šobrīd paust kaut kādas savas tālākās darbības vai ko es darīšu. Un arī Nacionāla apvienība, tā ir spēcīga organizācija, spēcīgām pārstāvjiem arī reģionālajās pašvaldībās. Ja tā ka tas rezerves soliņš ir gana plašs un man nav ne mazāko šaubu, ka ja arī būs mans demisijas pieprasījums, tad Nacionāla apvienība atradīs labu aizvietotāju. Un ko darīsiet jūs pats personīgi, vai turpināsiet darbu Saeimā? Nu, grūti šobrīd komentēt, jo negribu arī uz emocijām pieņemt lēmumus. Ir divas dienas, es teiktu, ir jāstrādā ministrijā un tālāk, es domāju, tik daudz neizdarīt darbu gan mājās, gan arī laiks ar ģimeni, ja, kas ir laupīts šo gadu laikā, tā ka jāpanāk viņu uzticību un tālāk tad jau es domāju, ka es tikšu skaidrībā. Kāds jūs prognozes vai Krišāņa Kariņa valdība nostrādās visu pilnu ar terminu līdz sākamajām Saeimas vēlēšanām? Nu, tā kā ir gājuši šai valdībai un arī pašam ir bijusi stipri interesanti šī politiskā pieredze, ja tad tiešām grūti prognozēt vēlēšanas ir ļoti, ļoti tuvu. Tie pavērsieni varētu būt dažādi, tā ka man grūti prognozēt, bet nu, izskatās, ka šobrīd neko labāk arī pie esošās situācijas nevarētu salikt. Es teikšu paldies, šeit mēs blakus redzam arī visu iepriekšējo ministru fotogalerija. Tas nozīmē, ka šeit drīzumā būs arī jauna jūsu fotogrāfija. Man šobrīd viena ir ar bārdu. Es tikai nezinu, vai man atļaus likt otru, tad varētu uzlikt bez bārdas, ja tā kā izskatītos. Bet tas notiks trešdien visticamāk. Nezinu, kad tas notiks. Ja, tā kā...